Jums dejoja Lolita Novikova un Andris Andusevičs. Bargā žūrija steidz jau pie 7, 8, 9. Protams, tas bija vulkāniski. Viens ir vulkāns, otrs ir lava. Tikai jāsaprot, kurš ir kurš tam, dargā žūrija. Ja te runa gāja par automašīnām, ja? Tad, man liekas, mēs te redzējām ugunīgu Ferrari no Lolas puses. Ja? Bet brīžam es sajūtos arī tā kā Latgaļu kāzās otrajā dienā, kad viss iet pa gaisu, vai ne? Ja? Un tas jau bija balanss uz robežas. Ja? Bet Latgaļu kāzas ir jautras kāzas, tāpēc tas ir pozitīvi. Ja? Paldies un negatīvs no... Par negatīvo parunās valodņā. Apilnieks kāds Alberts mums ir labi. Emociju vulkāns. Tad emociju vulkāns. Vat tas ir šovs, jā? Ideja ir, i teatris ir. I daži pat mazās kļūdiņas var piedod, jā? Vat tādu dēju gribas skatīties vēlreiz, jā? Paldies. Lola, tikai tu lūdzu, ar gavēni neaizraujies, jā? Te var vajag spēku. Viņš tomēr tev zūd. Un to drusciņi var tā kā redzēt. Viss ir kārtība. Lolitī, paldies, ka tu parādi un pierādi, ka mūsu paudze vēl joprojām rulē. Jā! Malaģīgi! Lūk, ko nozīmē, ka sieviete ir pareizs vīrietis blakus. Jā, tas nozīmē daudz. Un kad arī vīrietim ir pareizā sieviete, iedomājies, kāda tev ir iespēja būt ar šādu uguni blakus, kad ir ļoti daudz sievietes tādas vēsā, zini, un šeit vienkārši pārsteigums uz pārsteigumu, un katru reizi tu mūs pārsteigs. Tik tiešām tāda demagoģija, kalambūrs mums ir sanācis, bet tā tas arī ir, tu esi sieviete pārsteigums. Un vēl mēs neatzīmējam to, ka partneris dejoja vienkārši izcili. Vienkārši izcili. Paldies, tu izrāvi vārdus no manas mutes. Visa tehnika bija ļoti organiska un ļoti, ļoti precīza. Super. Nu ko, Lola, visa Pērnavas iela, fano par tevi. Un jauniešiem ir labs piemērs, kā var dejot vieglāko, ātro džaivu. Jā, parasti paņem to tempu uz leju, vai ne? Šeit viss piemērs, malač. Nu ko, skatāmies lēno atkārtojumu. Thank you all for my life. Whoa, whoa, because of you I fell in love.